Свято обедай без балу Зиньо Кузнецова Союза. И касание тесно, потому что обедай без балу вот. Рулу мадру стекладу с дзенником, фотографу дарбу албума. Ладбила сирспуксти из дошины. Он atbalsta veicinti piedalās tā, ka iegādāties kā minimum 88 eksemplārus par 528 eiro. Un, ja man prasa, tad sagatavot sēkļošos. Atteikt iegādāties biedrības balvu valdes atbalsta zemnieku un fotografu darbu valdību. Un šo vienu var pārsūdzēt. Skaidz jautājumu. Vienīgais dēmis šeit aprakstāmā daļā, jā, pamatot uz likumu. Kādu likumu man ir pierakstīts? Ir rakstīts. No. Uz likumu gan? Jā, laiku nevajadzētu. Jā, man vienkārši, jā, pa pašvaldības likumu tur ir lūdzu pierakstīt, jā. Un nevar zināt, uz kādu likumu, jā. Tā, nu kādi, varbūt, jautājumi, kas piedalītos debatēs, varbūt, kas izteikties gribu. Tad varam virzīt tādu lēmumu projektu. Vai izmaiņas kādu būt. Ne? Varam balsot? Varam balsot. Kas par dotu lēmumu projektu, virzam izskatīšanai uz finansu komiteju. Kas par? Tā, vienbalsīgi, paldies.